Zeme, kur dzer. Latvija sevišķi aktīvi šajā jomā likumus uzlabojusi un papildinājusi līdz 2004. Gadam, kad iestājās Eiropas Savienībā. Šajā laikā ieviestas tādas šodien jau pierastas prasības, kā aizliegums pārdot alkoholu nepilngadīgajiem vai grādīgo dzērienu reklāmas ierobežojumu. Vēlāk bijusi vērojama zinām stagnācija. No vienas puses to varētu skaidrot ar to, ka mēs jau esam tā kā pieņēmuši visu, kas mums būtu pieņemams, visus regulējums. Bet ja mēs skatāmies un salīdzinām ar mūsu kaimiņu valstīm, piemēram, Lietuvu un Igauniju, tad mēs redzam, ka mums šo tomēr gan alkohola tirdzniecības joma, gan alkohola reklāmas joma ir daudz vājāk regulēta nekā mūsu kaimiņu valstī. Pētniece uzsver, ka Latvijā vispār nav regulējuma alkohola reklāmai sociālajās medijos un internetā, bet Lietuvā šie jautājumi sakārtot jau pirms 10 gadiem. Situācija vēl vairāk pasliktinājas tas, ka Covid pandēmijas laikā tika atļauta alkohola tirdzniecība internetu veikalos. Vairāk varētu darīt arī alkohola tirdzniecības vietu un laiku ierobežošanā. To var daudz stingrāk regulēt, piemēram, kā tas jau ir noticis Lietuvā, kur līdz 2008, ja es nemaldos, var tikai iegādāties alkoholu, savukārt brīvdienās ir vēl stingrāk ierobežojumi, jo tad cilvēkiem ir tendence varbūt atpūsties ar alkoholu palīdzību. Arī Pasaules veselības organizācija rekomendē dažādus instrumentus dzeršanas un tās radīto negatīvo seku mazināšanai, ko Latvija vēl nav likusi lietā. Piemēram, nepārdot alkoholu jau ierēbušiem cilvēkiem, netirgot pārtikas veikalos, bet tikai specializētās tirdzniecības vietās, kā arī ieviest regulējumu alkohola pieejamībai naktī, kafejnīcās un restorānos. Dažas rekomendācijas gan ievērotas, piemēram, akcīzes nodokļa celšana, bet pētnieki norāda, ka tas darīts formāli un šiem soļiem nav bijis būtiska efekta. Akcīzes palielinājums notiek pēdējos 10-15 gadus ļoti regulāri, varat teikt, nu, tīpaši pēdējos 10-5 gadus katru gadu tiek palielināts akcijas nodoklis. Slikta lieta ir tāda, ka tas tiek palielināts ļoti, ļoti minimāli. Pētījuma autors gan piebilst, ka alkohola lietošanas ierobežošanā ir kāda joma, kurā Latvija bargu normu ieviešanā ir bijusi sevišķi centīga, un tā ir dzeršana autosatiksmē. Par automašīnu konfiskāciju, jā, tas nav noteikts kā tāds strikts ieteikums no PVO dokumentos. Tiesa, arī šajā ziņā prasības varētu būt vēl augstākas. Varētu noteikt, ka sēšanās pie stūras pieļaujam vienīgi tad, ja alkohola koncentrācija asinīs ir nulle, kā arī nepieļaut alkohola tirdzniecību degvielas uzpildes stacijās. Šādu priekšlikumu Saeimā skatīs jau šomēnes. Drīzumā tiks publiskot arī jauni dati. Pēc Veselības ministrijas pasūtījuma veikts pētījums par alkohola lietošanu tās radītajām sekām un profilakses ekonomiskajiem ieguvumiem valstī. Pētījumu daudz un dati neglēmojoši, bet eksperti ieskatā pašlaik par politikas veidotāju prioritāti kļuvuši ekonomiski un politiski mērķi, nevis vesels cilvēks. Zane Eniņa, Inns Ivans, speciāli Latvijas televīzijā.